Esiet sveicināti, dārgie TV 4 un sportcentrs.com skatītāji. Sākam pārraidi no Īrlavas sporta nama. LV Floorball līgas spēle starp floorball klubu Īrlava un Cēsu Lekringu. Īrlavas komandai patīk šāda stratēģija iemest pretnieku zonā Būmiņu un pēc tam ietai pakaļ cīnies. Un šeit vārti, pirmie vārti šajā spēlē. Cēsu Lekrings atklāja rezultātu ar precīzu mētienu. Atzīmējis Bruno Bēķeris. Iespējas Īrlavas komandai ir. Tagad aktīvi tur spēlē uzbrukumā Krišāns Tiltiņš un viss beidzās ar vārtu gūmu formātā 4-4. Arī Cēsu komanda pilnā sastāvā, kas Lovks mēģina apspēlēt tur divus pretspēlētājus. Neizdodas un vēl vieni vārti. Andris Jēckis atgriezies spēlē pēc noraidījuma izturēšanas un Lekrīna komandas jāpēc izpild precīzu mētienu. Šajā spēlē vismaz spēles protokolā redzams, ka un šeit vārti! Māreks Stančiks viens vārts atgūst. Komandas kapteins ir sekmīgs vienā no rētajiem uzbrukumiem. Piespēle Tiltiņam. Tiltiņš meklē variants atpakaļ, iedot diagonāli. Un vārti! 4-1 rezultāts kļūst. Tiltiņš piespēlē Jorinam Malkovam. Malkovs tālāk uz labos Kasparu Lisovskis, kurš tad arī guva šos vārts. Lisovskis saspēlējis ar Stančiku. Tālāk asmētiens un vēlreiz vārta konstrukcija pēc siliņa mētiena. Tiešām Cēsu Lekrings komandai stāv visi floorballu gariņi klāt. Šoreiz gan Siliņš ir precīzs. Gins Siliņš tikko trāpīja pa vārtu konstrukciju, bet otrajā piegājienā ļoti sekmīgs precīzs mētiens. Jau pirmajā trešdaļā uzsvērka. Un vārti! Kaspar vārtu gūmu no tālās distances Kristers Tiltiņš. Noraidījās Andris Jēckis. Un vārti! Vēl viens tāmetiens! Īrlavas komanda turpina uguņot no tālās distances. Apsveic tur Hammer komandas biedri. Ops! Iespēja Jurševskim. Jurševskis nespēja apvaldīt Būbiņu. Un vārti! Renārs Stančiks arī atzīmējis ar vārtu gūmu un turpina strādāt tālie mētieni un ātri pārēja pretuzbrukumos Īrlavas komandai. Pūriņš cerams, ka nav savainojies, līdz ar to vairākumā var spēlēt brīdi. Īrlava viņu to izmanto! Un vārtus gūst neviens cits kā Gins Siliņš. Otro reizi viņš pārspēj Lekringa vārtsargu Ričardu Stīvriņu. Īrlavas komandai vēl bez šīs spēles vēl divi mači priekšā. Un Lekringam izdodas gūt piektos vārtus, sadeldēt savas komandas deficītu. Un tur apstākļu sakradību. Viņš mēģina pieturēt Būmiņu. Hammers piespēl uz Siliņu. Tā nav sekmīga un izmanto šo pretinieku kļūdu. Viens cits kā Jorants Malkovs un ar asu mētienu panāk izlīdzinājumu šajā spēlē. Stančiks atrod Kozlovski. Kozlovskis! Pirmie vārti arī Kristapam Kozlovskim šajā spēlē. 43. punkts, 23. vārtu guvums viņam. Austiņš Siliņš spēlē Būmiņu. Austiņš uz vārtiem un precīzi! Mareks Stančiks!
izmanto Tomasa Alksniņa trešo piespēli, otra rezultīvā piespēle tieši Mareka vārtu gūmā. Savu spēli. Viltiņš zvārtu priekšu un vārti. Lekrings nepadodas, Lekrings izmanto sešu ir sastāv laukumā un no vārtu priekšu sadeldē deficītu līdz minimumam. Un šeit vārti! Cēsu Lekrings parāda savas kvalitātes. Atliek kaut uz brīdi novērst uzmanību. Ir labs komandas spēlētājiem. Smags laiks priekšā. Ir labs komandai. Atkal Taubi tur mēģina apgrūtināt izspēles veidošanu. Un tas ir arī viss. Tomēr šis presings neataisnojās Taubem. Edgars Pūriņš atviegloti var nopūsties, jo viņš gūst uzvaru nesošos vārtus. Atspēlējās pēdējā minūtē Cēsu Lekrings un šeit pagarinājumā izcīnīt uzvaru.